Sveicināti. Es esmu Mārtiņš Jonaks no Fototelpas un ir darbdienas rīts un ir laiks dzert kafiju. Bet kafijas dzeršana šodien atkal izbojāja neviens cits kā Nikons. Un Nikons tieši šodien, 2020. Gada 7. Janvārī, izziņoja jaunāko Nikon 780. Modeli, kurš atzās D780. Un viss būtu jauk un viss to palaistu garām un vienalga, bet šī te kamera ir tāds, vismaz šobrīd manā izpratnē, absolūti loģisks, neloģisks solis. No vienas puses es to gaidīju, par to varbūt pat sapņoju, kā daudzi citi foto entuziasti un profesionāli un amatieri un tā tālāk. Bet mazliet vēstures, lai mēs varētu šo visu tā saprast, un es varu to vēsturi vairāk priekš sevis izstāstīšu, bet arī varbūt jums būs interesanti. Tātad 2013. Gadā Sony, viņi gan varbūt nebija pirmie, bet pirmie, kuri, teiksim, bezspoguļu kameras, tad pilnā kadra, full frame, bezspoguļu kameras, Sony pirmās izlaida 2013. Gada beigās. Un kopš tā laika spoguļu kameru, savukārt tirgus ir gājis visu laiku uz leju, un bezspoguļu kameras visu laiku kāpušas uz augšu un palikušas populārākas. Un pateicoties tieši Sony, mums tas šobrīd tā ir, un tas ir tik pieejams, un viss būtībā, visas tehnoloģijas šobrīd fotogrāfijā jau ir pārsvarā bezspoguļu kameras. Šī ir varbūt daļa no viena nākamā video, kur es runāšu par to, kādu kameru izvēlēties un kādu pirkt, bet šobrīd tas ir tāds filozofisks, vēsturisks retrospektīva par to, kas šobrīd notiek foto nozarē, un Nikon šodien izdarīja tādu diezgan, es pieļauju, pavērsienu, par ko runās vēl ilgi un par ko daudzi runās, bet es sāku par to pirmais runāt, tāpēc lūdzu. Tātad 2013. Gads Sony A7, Alpha 7, pirmā bezspoguļa full frame kamera. Nebija pirmā, laikai bija agrāk, bet no okay, laiku neviens nepēka, tāpat tā kā Sony. Un tad Sony turpināja tā kā dominēt, un tas tirgus daļa paliek lielāka, un Sony visi lieto, filmētāji, fotogrāfi, var sakot, viss notiek. Bet tad 2018. Gada augustā Nikons beidzot saņēmās, jo Nikons saprata, ka viņiem iet slikti, ar spoguļu kameras neviens nepērk, un Nikons izlaida Z6 un Z7, un Canons izlaida turpat blakus mēnesi Canon EOS R un RP, arī full frame bezspoguļu kameras. Un tad pagājušajā gadā, 19. Gadā, Panasonic izlaida full frame bezspoguļu kameru, un droši vien vēl kāds, bet nav svarīgi, var sakot, visi lielie ražotāji šobrīd piedāvā full frame bezspoguļu kameras, un tas ir tas, ko jūs varat nopirkt, un ieejot veikalā, visticamāk, spoguļu kameru jums neviens vairs nepiedāvās, jo situācija sekojoša. Sony ir šobrīd otrā lielākā tirgus daļa fotogrāfijā, pirmā joprojām ir Canonam, otrā ir Sony, trešais Nikons, tad Sony spoguļu kameras vairs neražo jau gadus piecus, manuprāt. Canons, Nikons joprojām ražo spoguļu kameras, Panasonic ražo tikai bezspoguļu kameras. Pentax, neviens nav dzirdējis neko par Pentax, tāpēc. Bet problēma tajā visā sākās ar to, ka Canonam, Nikonam ir ļoti liela objektīva bāze uz esošo bajoneti, Nikonam tātad F bajonete un Canonam EF bajonete. Un šis objektīvu klāsts ir vienkārši milzīgs, gan lietoti, gan jauni. Tas ir daudz vairāk nekā visiem pārējiem kopā ņemtiem. Un problēma tā tad, Canons un Nikons izlaida bezspoguļu full frame kameras. Un šīm kamerām, visu tā uzbūvuma, visu tā ideja bezspoguļu kamerām, ja jūs sakojat līdz tehnoloģijām, ir tas, ka objektīvs atrodas tuvāk pie sensora, attiecīgi objektīvu var uztaisīt labāk, kvalitatīvu un visu, ko viņi mums stāsta. Bet tas nozīmē, ka ir vajadzīga jauna bajonete, un Sony šo te izdarīja 2011. Gadā jau ar Nex pirmajām kamerām, kad uztaisīja e-bajoneti, kura pielietojama gan vienām, gan APS-C formātu kamerām, gan full frame kamerām un tā tālāk. Canons un Nikons ar esošo bajoneti, ar esošajām bajonetēm nespēja uztaisīt bezspoguļu kameras, un tāpēc viņi uztaisīja jaunas bajonetes. Un reklāmas solījumi, var sakot, tur būs labāka kvalitāte, lielākas diafragmas iespējamas un superīgāki, objektīvāki. Objektīvi jūs par to, protams, maksāsiet vairāk, bet tas ir sīkums, jo objektīvi būs superīgāki šī tādi. Tas viss atkal tā jauki un skaisti reklāmās un mārketinga materiālos izskatās vienkārši superīgi.
Bet ikdienā tas nozīmē, ja es, piemēram, būtu Nikon lietotājs, un man ir nopirkti trīs standarta zūmi un pāris fiksēti objektīvi, tad man viņi visi ir jāpārdod un jānopērk jaunie Nikona Z objektīvi. Vai, ja man būtu Canons, tad es uz jaunā Canon EOS R nevarētu uzlikt vecos objektīvus, man būtu jāpērk jauni objektīvi dārgāki un labāki, protams. Es nesaku, ka viņi ir sliktāki. Daži ir labāki, ko es esmu mēģinājis. Man patīk viss kārtībā ar kvalitāti, bet tas klāsts ir vismaz Nikon gadījumā ļoti maziņš Canonam šobrīd nedaudz vairāk, bet arī to objektīvu uz jauno bajoneti bezspoguļa full frame kameras ir ļoti maz. Un labi, no otras puses, nav jau tā, ka tagad fotoamatierim vai profesionālim vajadzētu katru dienu pirkt jaunu objektīvu un katru dienu iet kaut ko izvēlēties. Vai ne? Tie objektīvi tāpat ir somā 4-5 un ar viņiem mēs strādājam un viss, ja? Tas nav vajadzīgs vairāk. Bet tā sajūta, ka nav tās izvēles, tas ir tā mazliet ierobežojoša. Bet okay, tā ir izvēles brīvība. Nu, lūk, tad Canons Nikons izlaida šādus te adapterus, kurus mēs varam uz jaunajām bezspoguļu kamerām izmantot vecos spoguļu kameru objektīvus. Un viņi strādā viskārtībā, es viņus pats esmu mēģinājis, un visādi apstraksti ir lasīti, bet tas rezultāts ir sliktāks, jo autofokus ir lēnāks. Un sakiet, ko gribat, jūs paņemat, salīdzinat, kā strādā Nikon Z6 ar veco objektīvu, un ar adapteri, un kā viņš strādā ar jauno Z objektīvu. Tas ir salīdzināmas lietas. Tā kvalitāte un ātrums jaunajiem objektīviem ir labāks. Tas pats ir Canonam un tā tālāk. Attiecīgi, mazliet tiek zaudēts no tās kvalitātes. Svarīgākā lieta par objektīviem ir tas, ka vecie Canon Nikon objektīvi ir ražoti ar domu uz 12, varbūt uz 20 megapikseļiem. Bet jaunās bezspoguļu kameras šobrīd nāk full frame 32, 42, 47, 60 megapikseļu Sony. Attiecīgi prasības pret kameru, pret objektīvu no kameras puses ir daudz lielākas. Un ja jūs paņemsiet jaunāku, kvalitatīvāku objektīvu, tas rezultāts būs daudz labāks. Jo bildes kvalitāte lielāko daļu nosaka tomēr optika. Par šo mēs arī runāsim kaut kad nākotnē. Bet šobrīd tas nav tik aktuāli. Un tagad viens no galvenajiem jautājumiem. Kāpēc vispār būtu vajadzīgas bezspoguļu kameras un kāpēc šī tehnoloģija iedzīvojās? Tāpēc, ka parādījās iespēja strādāt klusajā režīmā, kas nav iespējams spoguļu kamerā. Tātad viens, parādījās iespēja sejas un acu autofokusam. Piemēram, tas, ko es šobrīd izmantoju video režīmā, man kamera strādā atpazīstot seju un automātiski fokusējās tieši uz seju. Un šobrīd tas strādā ļoti jauki, bez kļūdām un ļoti ātri. Un trešā lieta, kas ilgi vilkās pakaļ un netika garām spoguļu kamerām, ir autofokus, bet šobrīd ceturtās paaudzes Sony, jaunākie Canon, jaunākie Nikon modeļi bez spoguļu ir ātrāki par spoguļu kamerām autofokusa ziņā. Un tā tehnoloģija pati par sevi ir pieaugusi, viņa ir izaugusi, varbūt negluži, bet viņa noteikti ir jau brieduma posmā un tā tehnoloģija spēja eksistēt. Respektīvi, tas autofokus, kas bija pirmajās bezspoguļu kamerās, tas bija bēdīgs, briesmīgs, un viņš nestrādāja. Šobrīd tas ir ātrāks nekā spoguļu kamerās. Nu, un tātad mēs nonākam 2020. Gada sākumā janvārī, un būtu loģiski, ka visi ražotāji, respektīvi Canons, Nikons un Pentax, atmet spoguļu kameru šo te daļu nost, izmet viņus ārā, un sākas tātad pilna bezspoguļu ēra, jeb trešā desmitgada 21. Gadsimtā, kurā dominē tikai un vienīgi bezspoguļu kameras. Bet tad pienāk 7. Janvāra rīts, un Nikons paziņo, ka viņš ir izlaidis D780. Un kas ir šī kamera? Būtībā tas ir D750 Nikona turpinājums. Kas ir jauki? Turpinājums ir vajadzīgs. Kamerai ir F-bajonete, tātad der visi Nikona objektīvi kopš 70. Kura tur gada vai agrāk, gan manuālie, gan visi Nikon objektīvi, dar izņemot jaunos Z objektīvus. Un visbūt kārtībā šī būtu it kā nākamā spoguļu kamera, un Nikon spoguļu kamera lietotāji ir priecīgi, jo viņi var nopirkt šo te kameru un tā tālāk. Bet tā lieta svarīgākā. Šajā te Nikonā 780. Iekšā ir Z6 Nikons, tas nozīmē sensors, kuru ražo Sony, tas nav noslēpums, kuru dizainē Sony un kuru ražo kompānija Taivānā, Jazz Tower, kaut kas tāds. Bet iekšas būtībā ir tās pašas, kas ir Z6,
bet viņas ir ieliktas spoguļkameras korpusā, kurš ir liels ērts, kuram ir foršas pogas, nikoniskā vadība ar diviem ruļiem. Nikona kameras vienas no ērtākajām, nu, otrajā vietā, es teiktu, pirmajā tā jūs ziniet, kas ir. Un jums dar visi F bajonetes objektīvi, un šajā 780. Nikonā uz sensora, tiklīdz jūs ieslēdzat live view, tad paceļat augšā spoguli, jums ieslēdzas Nikon Z6, sejas atpazīšana, ātrs, precīzs autofokus uz sensoru, video bez ierobežojumiem. Respektīvi, jūs dabūjat divus vienā spoguļkameru, klasiskajā režīmā, skatāmies skatu meklētājā, fotografējumi, jūtamies kā 90. Un paceļot spoguļu augšā, jūs beidzot pirmo reizi fotografijas vēsturē dabūjat live view, kurā strādā autofokus. Kanons centās, jā, bet tas vienalga līdz pilnībā, līdz dual pixel autofokus sistēmai, tas nestrādāja, un tikai pēdējie modeļi Kanonam bija tādi spēcīgi live view režīmā. Respektīvi, Nikons izdarīja nu, rokādi, kā šāka, jā, šaha spēlē, un uztaisīja unikālu, universālu kameru, kurā ir abas lietas iekšā, gan superīgās bezspoguļu funkcijas, jo mēs viņu varam izmantot kā bezspoguli. Tur ir iekšā lielā Nikon baterija, tas nozīmē, ka viņa turēs daudz ilgāk nekā mazās bezspoguļu baterijas. Un mēs varam pārslēgties gan spoguļkamera, gan bezspoguļkamera. Tātad divi vienā fantastiski. Un tagad lielais jautājums. Kāpēc Nikonam bija vajadzīgs šis te murks ar Z bajoneti, ar jaunajiem, dārgajiem objektīviem, kur maksimālā diafragma ir F4, F1.8, kuri ir dārgi, salīdzinoši, nu, varbūt jauki, bet viņi ir salīdzinoši lieli. Kāpēc vajadzēja taisīt jaunu Z kameras korpusu, kurš ir nērts? Tikai tāpēc, lai skrietu līdzi Sony un mēģinātu viņus kaut kā noķert, jo gan no marketinga, gan no visām pārējām, no tehnoloģiskā viedokļa, D780 bija tas, ko vajadzēja uztaisīt kā atbildi Sony un atbildi Canonam, un Nikons būtu top 3, viņš joprojām ir top 3, bet viņš būtu stabilākās pozīcijās, jo šis ir fantastisks gājiens, tas bija jādara gan Nikonam, gan Canonam divus gadus atpakaļ. Man, protams, tagad žēl visu to cilvēku, kur ir nopirkuši Nikon Z6, sorry, Kaspar, un jo tā ir laba kamera, un tur ir labi objektīvi, bet ja Nikons šo 780 būtu izlaidis pagājušajā gadā, tad es pieļauju, ka tas rezultāts būtu daudz savādāks, un daudzi būtu pirkuši nevis pirmās paaudzes negatavo Nikon Canon bezspoguļu kameru, bet šo te smuki D780 pilnvērtīgu spoguļu kameru, ātru, efektīvu, ar labu sensoru, ar labiem ISO rādītājiem, dinamiskais diapazons, fantastisks ir iekšā video, plus ir bezspoguļu kameras funkcijas, klusais režīms un seju atpazīšana. Un ēnā paliek šodien arī izlaistais Canon 1DX Mark III, kurā būtībā arī ir tieši šī pati kombinācija. Tā ir profesionāla spoguļkamera, patiešām profesionāla spoguļkamera, ar bezspoguļkameras funkcijām, ar fantastisku 5K video un visām pārējām iespējām. Tas ir kaut kas tāds superīgs. Saprotat domu, tā Nikon un Canon bezspoguļu ideja, jeb tas gājiens saražojot šos te četras kameras, varbūt tas nebija vajadzīgs. Varbūt vajadzēja uzreiz lekt uz šīm patieši hibrīdu kamerām, kurās ir gan spoguļu kameras iespējas, gan bezspoguļu kameras iespējas, ērtā korpusā ar pierastu foršu bateriju, ar diviem kāršu slotiem Nikon, paldies, super, vienkārši ideāli. Un tā tālāk. Tālāk. Tādas ir janvāra pārdomas par to, kas un kā, kas šodien notika. Aprakstā ir links uz D780 prezentāciju, lasiet, pētiet, domājiet, bet vismaz šobrīd izskatās, ja es būtu Nikon cilvēks, es noteikti šo te pirktu pasūtītu šodien, viņa būs pieejama pēc mēneša, pēc diviem, bet tas izklausās kaut kas fantastisks. Un tagad, ja Nikons uztais D860 vai 870, tātad lielās sērijas, šādu te variantu ar spoguļkameras un bezspoguļkameras iespējām vienā kamerā, tad jā, dodiet man Nikon krekliņu un karogu un kredītu. Jā, tad būs superīgi. Gaidam no Canona kaut ko jaunu šogad sākumā un vispār gaidam arī, ko darīs tālāk Sony, jo Sony mums ir
parādā 4. paaudzes A7, S4, A7, 4. versiju. Un jebkurā gadījumā jūsu viedoklis par to, vai mums vajag spoguļkameras, vai mums vajag bezspoguļkameras, vai mums vajag abus divus vienā rakstiet komentāros. Ja jūs uzskatiet, ka laba ir kamera, ka labākā kamera ir tā, kas ir līdzi, nerakstiet neko, es jūs saprotu, viss kārtībā uz tikšanos. Kafijas pauze.